Mēs, kā man patīk teikt, esam retā iestāde, kas cilvēkam seko no viņa piedzimšanas līdz pat aiziešanai viņa saulē. Jo pirmais pabalsts, ko mēs piešķiram, ir bērna piedzimšanas pabalsts, un beidzamais ir apbedīšanas. Kopsumā mēs šķiram vairāk nekā 60 dažādus pakalpojuma veidus, ar ko cilvēks saskaras visas savas dzīves gājumā. Cilvēkiem, ejot uz valsts iestādi, parasti jau ir satraukums, ja? Jo nemaz tik bieži viņi nesteigā, daudziem tās ir kaut kādas tikai dažas reizes dzīvē. Ja? Piemēram, atnākot noformēt pensiju, ja? Viņš viņu noformēs vienu reizi savā mūžā un dzīvos ar viņu visu atlikušo dzīvi. Ja? Līdz ar to viņam ir stress jau no iestādes apmeklējuma, ko izraisa iespējams kaut kad iegūta negatīvā pieredze, iespējams kaut kādi nostāsti. Un tāpēc ir ļoti svarīgi, lai vismaz fiziski viņam šī stresa papildus stresu izraisošu apstākļu nebūtu. Tas, ka viņš var pats tikt, pats ienākt, pats iebraukt, jau viņam mazinās to stresu, jo sakāpinot gan emocionālo stāvokli apmeklējot iestādi, gan vēl klāt to, ka tu nevari tikt, jā, un tev jālūdz kādam palīdzība, kas ir diezgan pazemojoši. Jā. Ļoti svarīga šī piekļūstamība ir gan jaunajiem vecākiem, kas nāk ar ratiem, ar bērniem, gan cilvēkiem, kam ir kustību traucējumi, gan ir novērots, ka, piemēram, pandusu, kas tagad ir lēzens un tāds iegrens, izmanto bieži vien vienkārši vecāka gājuma cilvēki, jo viņiem uziet pa lēzeno pandusu ir daudz ērtāk nekā kāpt pa kāpnēm. Ja? Turklāt ir nojaukts veiturīs klientu uzgaidāmajā telpā, jo tā, kad tu uzbrauci, iepriekš bija pa to pandusu, tevi gaida nākamais šķērslis. Jā, tu attaisi vienas durvis un nokļūst iebloķēt starp divām durvīm, kas bija tāda veitura telpiņa, jā, un tad taisi nākamās durvis. Jā. Un līdz ar to arī pati klientu uzgaidāmā telpa kļuva daudz plašāka. Grūti bija sākotnēji iedomāties, ka šis mazais veitverītis, jā, tik būtiski paplašinās telpu, jā, viņa nojaukšana, jo tā, ka viņš tur bija, telpa bija daudz šaurāka, un citreiz ir situācijas, ka cilvēku ir daudz. Jā, un ja vēl cilvēks, teiksim, ratiņkrēslā, viņam tīri fiziski, jā, neērti tur izgrozīties. Tagad tur ir plaša telpa ar lielu monitoru, ar plašām durvīm. Arī pati toaletes telpiņa bija ļoti sadalīta, jā, viņai bija tāda priekštelpa ar izlietni, un tad pati toaletes telpa. Nojaucot šo sienu, jā, mēs ieguvām arī tādu plašu, ērtu, tehnisko telpu, kas piemērota, jā, visiem. Visas šīs pozitīvās lietiņas nospēlē ļoti būtisku lomu, lai šī iestādes apmeklēšana cilvēkam būtu ērtāka, gan morāli, jā, gan fiziski. Eiropas Savienības finansējums ir ļoti nozīmīgs attīstībā, jo, ja nebūtu pieejams šis finansējums, ņemot vērā šobrīdējo situāciju ar budžeta līdzekļiem kā tādiem un nepārtrauktu ekonomiju uz visam, mēs tādas pārmaiņas atļauties nevarētu. Jā. Vai arī varētu, bet ļoti ilgā laika posmā.